Re, viss ēters ir te! ASV dolāra vērtība atkal pieaugusi kopš federālā rezervju sistēma lēmusi paaugstināt bāzes procentu likmi par 3/4 procentpunkta. Šis nav pirmais procentu likmi kāpums ASV, un arī Eiropas centrālā banka vēl šomēnes būtiski līdz 1,25% pacēla galveno bāzes procentu likmi. Tikmēr Latvijas iedzīvotājiem daudz vairāk pamanāmi skaitļi ir augstā inflācija. Augustā tā bijusi 21,5%, kā arī elektrības un apkuras izmaksas, kas ik mēnesi prasa arvien lielāku daļu no ienākumiem. Par inflāciju, centrālo banku rīcību, tās ierožošanai un arī valsts ekonomikas perspektīvu. Turpmākajās minūtēs izvaicāsim Latvijas bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku. Labrīt! Labrīt! Ja mēs skatāmies uz tiem paziņojumiem vai situāciju, kas notiek pasaulē, bet šabām biržas reaģē jau proaktīvi un viss mainās bieži vien tikai no informācijas šajā gaidām, par gaidāmiem procesiem, kā jūs teiktu, ja mēs par to aktualitāti runājam, kas ir saistīts pašlaik ar mobilizācijas izsludināšanu Krievijas armijā, kādas reakcijas un izmaiņas Eiropas, Rietumvalsts, Eirozonas, teiksim, ekonomikā, tas jau ekonomikas perspektīvas vīzijā jau atstāja šīs ziņas vien par to, ka karš, acīm redzot, turpināsies visai ilgi. Karš ir galvenais, negatīvais šoks, kas ir gan Latvijas, gan Eiropas ekonomikā, gan arī pasaulē. Protams, tā kara noris ir galvenais nezināmais. Jā, vai tas turpināsies, kad karš beigsies, cik ilgi un plaši šī kara darbība teiksim, tiks turpināta. Mēs redzam, ka tas nav pašreizajā brīdī, protams, ne tikai karš, ka tas ir ne tikai karš Ukrainā. Mēs redzam arī konfliktu sāsināšanos Azerbaidžānā, Armēnijā un vēl potenciāli citās lietās un vietās. Līdz ar to ģeopolitiskā situācija tiešām ir būtiski mainījusies, un karš ir tās izpausme. Bet vai no šīs ziņas, vien par mobilizāciju mēs jau kaut kādas finanšu tirgi, protams, par to bažās un aktīvu cenas nokrīt, ja, un pēc brīža varbūt tās atnāk atpakaļ. Tas parāda visu to lielo nedrošību un neskaidrību, un tā būtiskā lieta tiešām ir šajā brīdī. Sitiens pa ekonomiku ir negatīvs, un visu laiku tas ziņas ja, nu, šūpina to situāciju. Tādā ikdienā, protams, katram savus maciņš tuvāks. Mēs zinām, ka Latvijas Banka šodien prezentēs jaunākās prognozes par Latvijas tautsaimniecības attīstību. Kāda tad izskatās tā mūsu ekonomikas perspektīva? Tas rudens, ar ko daudzi jau draudēja, jau sākot ar pavasari, ir pienācis. Nu, tas ir tiešām jau klāt. Kādas ir tās prognozes? Kā ekonomika bremzēs. Un bremzēs ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā. Un Latvijā, par Latviju tieši runājot, un viennozīmīgi visu laiku lūgt 11. Jā, pieslēgties Latvijas Bankas rīkotajam pasākumam, kur mēs šis prognozes izstāstīsim krietni detalizētāk. Ja? Bet Latvijas ekonomika jau bremzējas. Galvenais iemesls ir tiešām šis enerģijas sektors, ja, kas ļoti uzrauc cenas augšā. Tas mazinās patēriņu, ja, arī cits sektors piebremzēs. Un ziem tiešām būs diezgan grūta. Recesija būs, bet šī recesija visticamāk būs diezgan sekla. Ja. Ko tas nozīmē? Drusku cilvēks izkojot sekla kritums, recesija? Kritums nebūs īpaši dziļš. Ja. Šajā gadījumā nu dienu nevajag salīdzināties ar 8. un 9. Gadu, ka mums pašiem ekonomikā nesabalansētība. Un līdz ar to tur bija pasaules problēmas un arī mūsu pašu problēmas. Mūsu pašu problēmas bija krietni lielākas. Ja. Šajā brīdī Latvijas ekonomika ir diezgan sabalansēta, mums iekšēji milzīga problēma nav, un galvenie ir šie ārējie šoki. Mīnusi būs, ja, bet ja mīnus būs mazliet zem nulītas. Ja, tur nebūs tā kā iepriekšējā reizē, tur mīnus 10, mīnus 20. Bet no ārējie ja. Šoki tos var pat tā valodiski vilkt paralēlis ar elektrošokiem, jo tik tiešām tas iznāk tāds elektrošoks arī elektrības cenas. Un gan drīz, bet tā galvenā problēma šoreiz ir tāda, ka tas nav viens šoks, kas notiek, un tas viss arī beidzās. Ja? Dēļ kara, ja, dēļ šīs ģeopolitiskās lietas, tie šoki nāk viens pēc otra. Ja? Nu, atcerēsimies, 2 gadus atpakaļ bija Covid, ja? Tad arī ekonomika cieta. Ja? Tikko mēs no Covid sākām atgūties, tad karš Ukrainā, kas šo situāciju atkal ļoti būtiski pasliktina. Bet pašreizajā brīdī, ko mēs redzam, ka ekonomika tiešām remzējas. Ja? Un nu, tas gadu mīs jautājums ticamāk, būs nu, diezgan sāpīgs, ja? Augstie apkurs rēķini, kas viņi zina, kāda būs ziema, bet uz nākošā gada pavasaru, uz vasaras sākumu ekonomika jākā būtu jāsāk atgūties, ka šis energoresursu ziemas jautājums pamazām pazudīs un sāks tiešām tā ekonomika vairāk arī saņemtos Eirozonas līdzekļus, Eiropas
fondu naudas. Bet ziemassmagi jūs sakāt, ir iespēja, ka nepārziemo kāds. Es domāju par to bankrotu iespējamību mazie vidēji uzņēmumi, kas ir ļoti apdraudēti šajā situācijā. Ne, nu šādi riski ir vienmēr. Ja, bet uzņēmumi bankrotē arī normālā situācijā. Es domāju, šī tā masveidīgāk ir iespējams. Vai pat ekonomikai sabremzējoties, protams, būs arī uzņēmumi, kam būs grūtāk to pārdzīvot tieši. Tāpēc tas, ko pašreizajā brīdī dara valdība. Ja, gan atbalstot iedzīvotājus, gan arī uzņēmumus ir ļoti pareiza lieta. Ja, bet, protams, ir ļoti uzmanīgi jāsamēro, cik plašs un cik apjomīgs ir šis atbalsts. Jo katrs eiro tomēr atbalsta pusē riskē arī inflāciju kurināt un uzturēt ilgāk. Ja, un ilgstoša augsta inflācija ekonomikai, protams, ir ļoti sāpīga. Līdz ar to šajā brīdī ļoti svarīgi ir nodrošināt to, ka šis energoresursu jautājums, vai būs gāze, par kādu cenu, tiek atrisināts pēc iespējas ātrāk un ļoti cerams, tas ir tikai šīs ziemas jautājums un neievelks uz nākošo ziemu. Šai problēmai ievelkoties uz nākošo ziemu, tā nenoteiktība turpināsies un inflācijai, ja, kas ir īstenībā nu, tāda kā ekonomikas slimība. Ja, inflācijai ievelkoties pēc tam ar to tik galā ir krietni grūtāk. Ko šajā situācijā un cik lielā mērā var labot iejaukšanās no centrālo banku puses? Cik tas aktuāli vēl? Centrālo banku uzdevums ir nepieļaut tā saucamos otrās kārtas efektus, neļaut inflācijai iesakņoties. Nu, piemēram, pašreizajā brīdī redzot augstu inflāciju, iedzīvotāji ir domāt, o, tā inflācija būs augsta ilgstoša, es prasīšu cenas savā pusē lielākas, proti augu mēģināšu palielināt jau. Nu, teiksim, skatoties vairāk gadu perspektīvā uzņēmumu, tieši tāpat, inflācija ir augsta, tātad tā iespējams būs augsta ilgstoša, un līdz ar to arī sāk cenot to inflāciju nākotnē. Un viņi pati sev veicina. Un viņi pati iesakņojas pati sev dzenu uz priekšu. Ja? Un pēc tam, diemžēl, ekonomikā tas kritums ir straujāks un dziļāks, un tā krīze ir sāpīgāka. Lai to nepieļautu, monetārā politika pašreizajā brīdī, kā jūs redzat, visā pasaulē, tā skaitā arī Eiropas centrālā banka, šīs likmes diezgan strauji ceļ. Bet šeit ir jāņem vērā, ka šodien paceļot likmes, jā, finanšu tirgi noreģēs jau tagad, bet īstenībā līdz ekonomikai pilns efekts no tā likmi kāpuma aizies tikai pēc pusotra gada. Ja? Līdz ar to, nu, pēc būtības mēs šaujam pa mērķi nākotnē, kas joprojām ir kustīgs. Ja? Nu jā, bet cilvēki uzreiz, pat ne pēc pusotra gada, bet jau tagad savos kredītu maksājumus saistīs. Daļēji viņi sajūta, ir joms, kur sajūta jau tagad. Ja, vai pat apsteidzoši, pirms lēmums ir pieņemts. Bet līdz ekonomikai pilnībā tas efekts aiziet. Nu, kamēr tas izstrādājas cauri sistēmai, prasa diezgan ilgu laiku. Līdz ar to centrālās bankas cels likmes, lai nepieļautu inflācijas iesakņošanos nākotnē. Lai tiktu galā ar inflāciju pašreizajā brīdī, tas ir galvenokārt energoresursu jautājums, kas galvenokārt ir, diemžēl, Krievijas kara izraisīts. Ja. Ko šeit maina vai kā tā saspēle notiek starp Eiropas centrālās bankas un ASV federālās rezervu sistēmas likmju celšanu? Vieni paceļ, otri paceļ vai tas kaut kā uz valūtu, attiecībām uz eksportu, uz mūsu, no, attiecīgi arī mūsu tautsaimniecību atspēlējas? Protams, ja mēs pieņemam lēmumus neatkarīgi, ja, jo mēs domājam par monetāro politiku savas ekonomikas ietvaros, nevis ASV ekonomikas ietvaros un tieši tāpat arī ASV centrālā banka. Bet investori savu naudiņu ieguldu startautiski. Līdz ar to, ja viņi redz, ka likmes kāpi straujāk ASV un tur var nopelnīt vairāk nekā Eiropā, tad, protams, tas ietekmē arī valūtas kursu un eiro kļūst lētāks. Un mēs, diemžēl, redzam, jā, ka eiro ir lēts. Tam ir gan laba ietekme, gan slikta. Sliktā ietekme, diemžēl, ir izskatās lielāk, proti lētāks eiro nozīmē, ka energoresursu cenas, kas tiek daudzos gadījumos cenots dolāros, mums ir dārgākas. Ja? Līdz ar to lēts eiro arī nu, to inflāciju padara augstāku. Ja? Tāpēc arī lēts eiro šajā brīdī nav labs eksportētājiem, gan tas palīdz. Bet nu, līdz šim var teikt, ka tas ir it pēc plāna viss, tās likmes celšanas, vai tas kustīgais mērķis pēc pusotra gada, kā jūs sakat, neļauj to novērtēt, vai tās likmes ir pietiekami celtas, par daudz celtas, kā tas mehānisms mēs strādā? Mēs joprojām vēl celsim likmes, jo pašreizajā brīdī mēs redzam, lai nospiestu ilgtermiņā, vidējā un ilgtermiņā inflāciju uz mūsu mērķi, kas ir 2% eirozonā kopumā, likmes joprojām ir jāceļ. Un tuvākajās pāris tikšanās reizēs mēs noteikti likmes celsim. Līdz ar to monetārā politika likmes celsim. Diemžēl ja, tas mazliet var to ekonomikas kritumu padziļināt, bet ar inflāciju labāk tik galā jau tagad,
nekā atstāt šo problēmu uz nākotni. Inflācijai iesakņojoties, sāks būs lielāks. No valdības puses savukārt, ko tas nozīmē? Tas nozīmē palīdzam iedzīvotājiem un uzņēmumiem šajā ziemā pārdzīvot, ļaut sagatavoties nākošajām apkursa sezonām. Proti, visas struktūrālās lietas, tā kā efektivitāte, tā kā jaunu enerģijas resursu, piegāžu tīklu izveidi, jā, iet prom no Krievijas, citi piegāda savot, kā arī atjaunojumā enerģija, tas joprojām ir ļoti, ļoti svarīgs uzdevums, un tur tiešām ir jādara viss iespējamais, lai šo energoresursu krīzi mēs atrisinātu šīs ziemas ietvaros un nepārvilkt to problēmu uz nākošo. Kā jums izskatās dažos vārdos nopaļot mūsu sarunu? Atbalsts, pāratbalsts vai nepietiekams atbalsts? Tur ir jātur roku uz pulsu, ja? Jo ekonomika ir diezgan mainīga, nenoteiktība ir augsta. Līdz ar to, nu nav tā, ka šodien pieņems lēmumu, tad par to atcerēsies tikai pavasarī. Nē, šodien jāpieņem lēmums un tad regulāri jāstās, kur ir pa daudz, kur ir pa maz. Un ļoti uzmanīgi jāvēro, ko dara mūsu konkurenti. Ja mūsu konkurenti savus uzņēmumus, piemēram, atbalsta krietni, krietni plašāk, tad, nu, diemžēl, atsevišķos gadījumos, tas valsts budžetam nozīmēs arī lielāku atbalstu uzņēmējiem, ja, lai šie uzņēmumi izdzīvotu. Skaras, ka šādās situācijās, kad ir tik daudz nezināmo, nu cilvēkiem vienmēr gribas redzēt kaut kādu gaismu tuneļa galā, ņemot vērā to, ka šajā kara situācijā mēs to gaismu nevaram pagaidām ieraudzīt. Kā jūs teiktu, kas ir tas elements, uz ko lūkoties? Nu, vai ir kaut kas tāds atrodams, saskatāms? Nezinu, kaut vai pavasaris, kad to apkuri vai nevajadzēs? Ja tā viena lieta, ja mēs skatāmies uz maciņu, tad, protams, pavasaris būs vieglāks, jo tad vairs nebūs apkurs rēķina. Bet tā pašā laikā ekonomika sabremzēsies, bet tā sabremzēšanās nu, diena nebūs tik strauja, kā mēs redzējām 8. un 9. gadā, jo tam vienkārši nav pamata. Vēl viena ļoti būtiska lieta ir, ka darba tirgus ir diezgan spēcīgs. Ja, bezdarba līmenis ir zems, līdz ar to mēs šajā krīzē ieejam diezgan labā formā. Ja. Un mēs zinām, kas jādara. Ja. Energo jautājums ir ļoti skaidri zināms, un pat, ja notiks lieliska lieta un karš tūlīt beigsies. Ja. Kaut un tā būtu. Ja. Energoresursu pusē mums būs jādara tieši tas pats, kas pašreizējā brīdī. Ja. Energoefektivitāte, jaunu jaudu izveidošana un virzīšanās prom no Krievijas energoresursiem. Tā kā šeit uzdevums ir zināms. Daram to, nepieļaujam kļūdus un neievelkam to nākošajā ziemā. Jā. Citējot jūs, mēs zinām, kas jādara, ieejam daudz maz labā formā krīzē, kaut un tā būtu. Tiešām. Tā. Paldies. Paldies par